Re! Viss ēters ir te! Latvijā kopš 2019. Gada nemazinās ceļu satiksmes negadījumu ar bojāgājušajiem skaits. Tāpēc būtiski ir samazināt transporta līdzekļu vadītāju skaitu, kas pārsniedz atļautu braukšanas ātrumu. Šis ir viens no centrālajiem jautājumiem, ko pārnās šodien ceļu satiksmes drošības padomes domnīcā. Un vairāk par to mēs jautāsim satiksmes ministrijas autoceļu infrastruktūras departamenta direktoram Tālivaldim Vecterānam. Labrīt! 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 Jūsu skaidrojums vai viedoklis par to, kāpēc ilgstoši nemainās autovadītāju attieksme. Mēs ik pa laikam gan redzam, gan dzirdam, gan runājam par to, ka ātruma pārkāpumi daudziem ir ikdiena un normatēju, bieži vien pat pie fotoradara nepiebremzējot. Visticamāk, tas ir tāpēc, ka esam viens par to otru un visi kopumā pārāk iecietīgi pret to, ka pārkārtam ceļu satiks noteikumus. Nu, piemēram, operā vai teātri, ja kādam iezvanās telefons, kas ir aizliegts, ja, tad ļoti daudz nosodošu skatienu. Un neviens to vairs otrreiz neatļaujās. Vai, piemēram, vai mēs pieļautu, ka katru desmito dienu huligāns var sasīst kādu cilvēku piekaut. Tas nepieļaut. Bet savukārt ceļu satiks noteikumos, nu, tas mums ir tā kā norma domāt, nu, var taču 10 km stundā vairāk braukt, tas ir 10% apmēram. Kā jūs to sabiedrības tas kontroli tā vairāk varētu iztēloties? Jūs domājat, jākāp ārā un tad jāpaņem aiz krāga pārkāpēs? Nē, bet mēs taču sēžam pārsvarā jau, nu, ir jā, tā, ka viens cilvēciņš brauc tikai, bet, nu, pārsvarā jau brauc vairāk, jā, un tad, nu, tad tie pārējie arī varētu sākt aizrādīt, nevis tikai līdzskatīties, jā, braucam ātrāk, mēs kaut kur kavējam. Nu, ko viens ir, protams, sabiedrības brieduma jautājums un braukšanas kultūra. Otrs diezgan tāds plaši dzirdēts uzskats, ka negadījumiem ir divi iemesli. Pirmkārt, nepietiekami labi sakārtota ceļu infrastruktūra Latvijā. Tur runa ir gan par ceļu platumu, kvalitāti, apzīmējumiem un tā tālāk. Un otrs, nu, ka vienkārši prasmju trūkums. Cilvēki reaģēt nemāk, paredzēt plūsmu. Ja to mācātu, tad ar ātrumu pārsniegšanu nekādas vainas nebūtu. Ne, nu, tie paši cilvēki braucot pa Igauniju nemaz neiedomājās arī par tiem Igaunijas sliktākiem un labākiem ceļiem, nemaz neiedomājās pārkāpt. Kāpēc? Tāpēc, ka Igaunijā no 90. Gadiem, kas mums bija starta pozīcija vienāda, bija ļoti stingra attieksme, sodīja jebkuru, bez jebkādām atlaidēm. Cilvēkiem pat bija nākošās nedēļas darba dienas vidū jābrauc uz Pērnu, lai saņemt atpakaļ tiesības un tā tālāk. Par sodiem runājot, jā, patiešām. Nepieļauj, ka var 10 km stundā vairāk braukt. Nē, soda uzreiz jau no pirmā pārkāpuma kilometra. Jā, nu par sodiem runājot, patiešām Igaunijā šī politika ir daudz stingrāka, bet daudz arī runāts par to, ka tajā brīdī, kad piemēram Saeimā nonāk idejas vai priekšlikumi palielināt sodus, tad ļoti liela pretestība ir no pašiem likumdevējiem, no deputātiem, kuri saka, nu kā cilvēkiem būs grūti samaksāt tos sodus, un tā mēs nevaram tā darīt. Satiksmes ministrija vai domā kaut kā tomēr risināt šo situāciju, virzīt kādas jaunas iniciatīvas, piemēram? Jā, tieši tā arī notika iepriekšējā apspriešanā, kad tika piedāvāts arī no iekšlietu ministrijas šie lielie sodi par gan par mazākiem pārkāpumiem, gan par ļoti lieliem pārkāpumiem. Šis kompromiss tika, jā, ka tad par mazo, par pirmo solīt, ja par to tad tikai brīdinājums. Un līdz ar to tagad ar plašāko kontrolas līdzekli, tas ir ar radaru vai ar vidējo ātrumu sistēmu, šo sodu vispār nepiemēro, tāpēc, ka to noteikti likumā, ka var piemērot minimālo naudas sodu. Tā kā soda šajai sankcijai līdz 10 km stundā vispār nav, tad nepiemēro vispār neko. Un tas tad būtu jāmaina, un ne jau iespējams uzreiz nevajadzētu ļoti drastisku sodu, bet pietiktu ar vienu no minimālākajiem, tā, lai cilvēkiem būtu šī skolas nauda un atgādinājums un mācība, ka nevar visur joņot. Nu, te gan arī jautājums par to, cik lielā mērā policijas resursi, kas arī nu, tādu pātagas pašvīkstināšanu gaisā vismaz šo funkciju kādreiz izpildīja, cik tie ir ierobežot saistībā ar ļoti lielo darbinieku trūkumu Rīgas reģionā, 1,40%, cik ir izskanējis no iekšlietu ministra. Tā kā tas vēl ir aspekts noteikti, bet par jūsu šīs dienas pulcēšanos domnīcā runājot, kas būs vēl šie temati, kam pastiprināt pievērsīsties satiksmes drošības kontekstā? Es pieļauju, ātrums ir tikai viens no vairākiem akcentiem. Jā, tad pašvaldība policijas, kas pilsētās, strādā un kontrolē to, kā apstājās cilvēki, lai netraucētu citiem satiksmes dalībniekiem pārvērsoties, ir konstatējuši, ka ārkārtīgi bieži novietots automobiļi, nu tā pavirši, jā, tā it kā jau pie brauktuves malas, bet tomēr nē.
piemēram, priekšē ir pie, bet aizmugur ir kādi pusotru vai divu metru nost. Un līdz ar to vai nu tramvajs pat nevar pabraukt, vai citiem jābrauc apkārt pa tramvajs vēdēm vai kā citādāk. Līdz ar to tad policija ir apkopojuši šādu un piedāvāt to redzējumu, kas tad ir tas sliktais un kā to mainīt. Jā, nu skaidrs, ka mums ir vēl daudz, kur augt savā braukšanas kultūrā. Mēs ceram, ka ne tikai diskusijas, bet arī rezultāti no šīs dienas domnīcas tikšanās būs, jo patiešām satiksmes kultūru uzlabot un drošību uzlabot ir ļoti, ļoti būtiski Latvijā. Jā, paldies. Paldies par sarunu šajā rītā un radošu apspriedi domnīcā. Tā stāpjām par to, kas gaidāms šīs dienas ceļu satiksmes drošības padomes domnīcā ar satiksmes kultūras un vispār droši.